Veselības un skaistuma kopšanas salons Lilija Liepājā ir vienīgais salons, kurā pieejama zemūdens hidromasāža, kur iesaka radikulītu nervu sistēmas traucējumu gadījumos, cīņā pret celulītu un smadzeņu asinsrites traucējumu gadījumos. Limfodrenāžu pielieto figūras korekcijai un cīņai ar celulītu, palīdz izvadīt toksīnus, uzlabo ādas elastību, sejas krāsu, kā arī uzlabo asinsriti un limfas plūsmu. Vakuuma masāža uzlabo vēderu un vidukļa ādas elastību. Ar ultraskaņas palīdzību tiek uzlabot ādas krāsa, āda kļūst gludāka, stingrāka, kā arī ādas tekstūra izskatās jaunāka. Strādājam ar pieredzes bagāto Veijergans aparatūru un kosmētiku. Mūsu salons minēts www.veijergans.lv mājaslapā. Salonā pieejams ekokosmētikas procedūras, ķermeņa pīlings, masāža ar liepziedu, ingvera, zaļās tējas, greifrūtu, kaneļu pīlingiem un maskām un jau iecienīto brūkliņu pīlingu un masku, pēc kurām āda ir bagātīga, mitrināta, atjaunota un gluda. Pateicoties ekokosmētikas piesātinātajiem aromātiem, procedūrām piemīt aromterapijas efekts. Piedāvājumā plašs sejas procedūra klāsts, tīrīšana, atjaunošana, maska, vakuuma masāža, ultraskaņa, kā arī ultraefektīvā soj-soj procedūra, kas modulē sejas ovālu, izlīdzina dziļās grumbas, koriģē sejas noslīdējumu, dubultzodu. Procedūra attālina novecošanos procesus. Piedāvājam klasiskās medus karsto akmeņu šokolādes sejas masāžas, manikīra, pedikīra, plašu profilu frizieru pakalpojumu. Salonā darbojas Ergoline Avangard 600 solārijas aprīkots ar lampām, kuras atbilst Eiropas Savienības standartiem. Apmeklējot solāriju 9 reizes 10 par brīvu. Salonā pieejamiem pakalpojumiem demokrātiskas cenas. Laipni lūdzam Lilijā.